Aknas ir vislielākais cilvēku dziedzeris, kas sver aptuveni 1,5 kilogramu. Tās atrodas zem diafragmas labajā sānā aiz riba loka. Tas ir ļoti svarīgs cilvēku orgāns. Akna šūnas piedalās daudzos bioķīmiskos procesos, kas palīdz nodrošināt normālu organismu funkcionēšanu. Aknās notiek gandrīz visu organismam svešo vielu metabolisms. Svarīgo bioķīmisko procesu dēļ, kas notiek šajā dziedzerī, aknas tiek sauktas par galveno organismu laboratoriju. Un tāpēc jo vairāk jāpievērš uzmanība to veselībai. Aknu stetatoze jeb taukainā hepatoze ir viena no izplatītākajām aknu patoloģiskajām atradnēm. Saulaicīgi nepievēršot uzmanību, slimība progresē un var novest pie cirozes, jo nav iespējams paredzēt slimības iznākumu. Ja mēs runājam par slimības pazīmēm, tad lielākajai daļai līdz noteiktai slimības periodam, slimības simptomu nav. Cilvēks jūtās ideāli labi, viņš jūtās omulīgi un par to, ka viņam ir bojātas aknas, viņam nerodās tā doma. Tas ir viens otrs, bet kad par taukaino hepatozi vajadzētu domāt? Šeit, es domāju, vajadzētu noteikti domāt tiem cilvēkiem, kuriem ir maz kustīgs dzīvesveids. Un es gribētu teikt, ka viskaitīgākais, jeb visveicinošākais apstākļis, kas veicinā taukaino hepatozi, tā ir televizora skatīšanās. Jo šeit darbojas ne tikai šī sēdēšana, bet bieži vien televizora skatīšana ir saistīta ar uzkodām un bieži vien arī ar alkoholu lietošanu. Un pasaulē ir pierādīts, ka tie cilvēki, kuri vairāk velta laiku televizoram, tiem arī ir biežāk šī taukainā hepatoze. Tātad maz kustīgs dzīvesveids. Otris, kas ietekmē taukainās hepatozes attīstību, tā ir dieta, ko cilvēks ēd. Un šeit varbūt neietu runāt tik daudz, ko viņš ēd, bet cik daudz. Citiem vārdiem, viņš apēta vairāk uzņem kaloriju, nekā tas ir vajadzīgs viņa fiziskajai aktivitātei. Kā palīdzēt aknām? Lielu uzmanību jāpievērš riska faktoru samazināšanai vai likvidēšanai, jāpārtrauc alkohola lietošanu, jāizmeklē uz hronisku BC hepatītu, jāsabalansē diēta, jābūt pietiekam fiziskai aktivitātei un jālieto hepatoprotektori. Viena no svarīgākajām laika pārbaudītākajām aknas aizsargājošām zālēm – Essential Forten. Preparāti sāk lietot 1957. Gadā, un tā efektivitāte ir pierādīta veicot daudzus eksperimentālus un klīniskus pētījumus. Essential Forten kapsulā ir fosfolipīdi – neaizstājami šūnu membrānu struktūras vielas. To ķīmiskā struktūra atbilst cilvēku organismā esošajai fosfolipīdu struktūrai. Visu šūnu membrānās ietilpst fosfolipīdi. Un parasti pie slimībām, pie patoloģiskā procesa, pirmais, kas cieš, varbūt nevienmēr, bet bieži vien, tās ir šūnu membrānās, organelu membrānās, ar viņām sākās bojājums. Un tātad, ja mums ir šī problēma, ja, tad uzņem tie fosfolipīdi, būtu tie, kuri stiprinātu šūnu membrānās un tādā veidā mazinātu šo bojājumu. Viena kapsula satur 300 mg darbīgās vielas, ja? Tātad vajadzētu lietot dienā vienu, divās kapsulas trīs reizes dienā. Essential Forten palīdz aknām būt veselām un atgūt lidojuma vieglumu.